Sacensībās kinologiem tiek doti līdzīgi uzdevumi kā tie, kuri dienesta laikā saimniekiem kopā ar saviem četrkājainajiem pārniekiem jāveic vajag pārdienas. Nelegālo robežu pārkāpēju, pazudušu cilvēku vai narkotisko vielu meklēšana. Šie uzdevumi dienesta suņiem nav nekas jauns. Valsts robežas apdomādzētājā lēdīšu dienesta suņi. Meklētais atrasts suns apstājas un ar savu balsi apliecina, ka darbs izpildīts. Ja suns nekļūdās, saimnieks to uzslavē un apbalvo ar spēļmantiņu. Tad, kad suns atrod, viņam ir ļoti liels prieks un izskatās, ka ir vēl lielāks prieks nekā pašam saimniekam, vai tā ir? Tieši tā, jo viņš dabū beidzot šo savu mantiņu, savu apbalvojumu, dēļ, kur viņš īsti arī šo visu meklē. Jo viņš zina, šeit būs šī spēle, šeit prieks, šeit no saimnieka prieks, azarts, beidzot saimnieks ar mani ir gatavs spēlēties, cīnīties, un tā ir tā viņa vēlme sunim. Suņi spēja atrast cilvēkus, pat ja viņi atrodas noslēgtā telpā vai augstu virs zemes. Labi trenēta suņa degunu ir grūti piemānīt. Kinologu sacensībās šogad piedalījās 37 dalībnieki no Lietuvas, Igaunijas, Baltkrievijas, Somijas un, protams, Latvijas. Kasties ir avnovaņiet. Katrās sacensībās var iegūt arī jaunu pieredzi. Es ar savu suni Prutnu strādāju arī par glābēju, tāpēc mēs braucam regulāri uz dažādām mācībām, lai jebkurā laikā būtu gatavi piedalīties pasaules mēroga misijās. Mēs visu laiku tam gatavojamies. Šogad starptautiskās kinologu sacensības Rēzeknē notiek jau 14. Reizi. Ar katru gadu kinologu profesionālais līmenis uzlabojas. Tas vien apliecina to, ka dienestā suņi kļūst arvien izveicīgāki un neaizstājamāki palīgi. Katru gadu kaut kas nāk arvien labāks un labāks. Gan kinologi, teiksim, aug savā zināšanās un savā praktiskajā pieredzē, gan arī dienesta suņi tiek atlasīti dienestam arvien labāk. Ja? Tad noteikti šis te katru gadu tas līmenis aug. Protams, daudz kas ir atkarīgs, kā jau sacensībās, arī no veiksmes. Ja? Jo varbūt sunim šodien nebija tā veiksmīgākā diena kādam, jā, kādam novēcās vairāk, kādam mazāk, jā, bet kopumā es domāju, ka tas līmenis ar katru gadu aug. Rītdien analizējot paveikto un skaitot punktus, tiks noskaidroti labākie kinologi un viņu četrkājainie pārinieki, taču līdz tam vēl daudz pārbaudījumu priekšā.